Mīļie draugi, es vēlētos iesākt ar to, ka es pievēršu jūsu uzmanību vēlreiz diviem izdevuma materiāliem. Viens droši vien jums jau ir zināms un pazīstams no iepriekšējām reizēm, tā ir tā tabula, kur ir pārskats par 10 dvēseles mocītājiem vai mocībām un kaislībām, kas mūsos mājo. Un klāt pie tā šovakar mēs esam pielikuši vēl vienu izdalas materiālu, es ceru, ka jūs esat to paņēmuši, ja nē, tad promējot jūs to varat paņemt, kur es esmu mēģinājis burtiski divās lapiņās tādā kompaktā veidā iespiest tās galvenās atziņas, par kurām mēs arī iepriekšējos vakaros esmu runājis, kas var mums palīdzēt saprast to kopējo sistēmu, uz kuras mēs balstamies tad, kad mēs runājam par šīm 10 mocībām. Ja kādam šis vārds ir svešāds, tad šis būtu tas teksts, ar ko jūs varat iepazīties. Šeit ir daži akcenti, kas varbūt pat netika pieminēti lekcijās, tā kā es sirsnīgi aicinu to izlasīt, iepazīties, un ja ir kādi jautājumi, es labprāt uz to atbildētu. Bet šovakar es gribētu iet tātad soli uz priekšu un atgriezties pie tā, ar ko es zināmā mērā noslēdzu mūsu aizvadīto meditācijas vakaru, un proti mēs apstājāmies pie No kristīgās asketikas viedokļa vienas no centrālajām kaislībām ar tādu ļoti nepatīkamu nosaukumu un vārdu rījība. Es gribu sacīt, draugi, ka, ja mēs lasam rūpīgi kristīgo literatūru, gan no tūkstneša tēviem, gan vēlākajos gadsimtos, mēs varam tur atrast divas versijas par to, kas tad ir galvenais cilvēka grēks, kas tad ir tā galvenā kaislība, no kuras izaugā koks visas pārējās. Un vieni saka, ka tā ir lepnība, un es gribu to uzreiz pieminēt. Mēs pēc mūsu plāna ar to noslēgsim, un tas ir ļoti zīmīgi, jo šīs kaislības savā starpā tiek rādītas kā vienota sistēma. Un kas ir lepnība? Lepnība, no tā mūsdienīgi izsakoties, nozīmē sevis vērtēšanu pārāk, kā pārāku, kā īpašu, kā vērtīgāku eventuāli par tiem, kas ir man apkārt, par apkārtējo pasauli. Un lepnība dominē ļoti daudzos Bībeles tekstos un arī vēlākajos kristīgajos tekstos kā viens no galvenajiem cēloņiem visām pārējām mūsu problēmām. Proti, mēs visi esam ļoti lieli egoisti. Mēs visi par sevi esam ļoti augstās domās. Un tieši tāpēc, ka mēs sevi liekam visa centrā, mēs nesaprotam Dievu, kurš ir radījis ne tikai mūs, bet visu šo pasauli. Mēs nesaprotam īstenībā arī savu dzīvi, un jo lepnāks cilvēks, jo, protams, viņš ir vientuļāks, un daudzajādā ziņā viņš ir spiests nemitīgi cīnīties ar apkārt esošo pasauli. Bet dažos citos tekstos, kā galvenā kaislība, no kuras aug visas pārējās, vai kā tāds pamats, kas mums ir jāzina, lai mēs saprastu visu pārējo sistēmu, ir tātad, tiek minēta tātad tieši šī rījība. Un šeit viens no tādiem spilgtākiem piemēriem ir slavenais Jānis Pakāpnieks. Nezinu, vai esat dzirdējuši šo vārdu, droši vien jau esat. Ļoti slavens tāds kristīgs autors, asketis, ļoti skarps brīžiem savos izteicienos. Bet sarakstījis darbu, kas tā arī saucās Pakāpienu uz debesīm, kur viņš tātad apraksta dažādas asketis stadijas. Nevisam es šajā darbā piekrītu. Bet 14. Pakāpienā viņš saka, es gribētu runāt tagad par vēderu, un viņš saka, tur tādas vairākas zīmīgas frāzes, un pirmā, ko es gribētu pieminēt, ir, ka viņš saka, rījība ir visu kaislību galva. Visu kaislību galva. Tātad tas ir tas, no kā viss aug. Un tam bija divi iemesli. Pirmkārt, es gribētu to paskaidrot īsi. Pirmais iemesls, kādēļ tas tika uzskatīts par visu pamatu, ir tāpēc, ka, mīļie draugi, to zina katrs garīgā ceļa gājējs, kurš sāk iedziļināties varbūt savās sajūtās un savos iekšējos procesos. Mēs to visu zinām, bet no pieredzes, kad mēs to atklājam, tad tas ir tāds vienmēr atklājums, cik ļoti lielu ietekmi uz mūsu domāšanu, uz mūsu psihija gribat, uz mūsu pasaules uztveri pat atstāja tas, ko mēs ēdam un kāda ir mūsu ēdienkārte un ko mēs tajā lietojam. Un mans tipiskākais piemērs vienmēr, protams, ir tas pats mīļais labais pēdiņās alkohols, vai ne? Katrs mēs zinām, ka nedaudz šīs substances ļoti spēcīgi ietekmē to, kā mēs uztveram pasauli, vai ne, un kā mēs viņā reaģējam. Un līdz ar to mēs varam tikai tā loģiski secināt, ka īstenībā ļoti daudzas citas lietas mūsu
ēdienkarte ietekmē to, kā mēs jūtamies. Un tas, kā mēs ēdam un ko mēs ēdam, ļoti to ietekmē. Un tāpēc šie kristīgie askēti kopā ar visiem citiem garīgā ceļa gājējiem arī citās kultūrās vienmēr ir akcentējuši, ka viens no galvenajiem instrumentiem, ar kuru mēs varam sev palīdzēt, tad, ja mēs gribam dabūt tādu skaidru galvu un skaidru skatu, kas mums ļauj Dievu lūgt un kas ļauj mums dzīvi uztvert pēc iespējas tādā tiešā veidā, ir tieši gavēnis un viss, kas saistās ar tādu zināmu atturību iepritītām, ko mēs ēdam un kā mēs ēdam. Taču tas galvenais iemesls, kādēļ Jānis Pakāpnieks saka, ka riģība ir visa pamats. Ir nevis šis te ļoti fizioloģiski vienkāršais iemesls, ka tad, kad tu esi pilnu vēderu, tad galva paliek tāda mierīga un beigu beigās neko tev īpaši vairs negribās darīt, tikai atpūsties, un tad, kad tu sāc atpūsties, tad jau tur visādas domas sāk nākt prātā, ko nu varētu iesākt, vai ne? Ne tikai tas ir tas iemesls, bet tas galvenais iemesls, pie kā es šovakar gribu apstāties, ir tas, ka šajā ēšanas kaislībā šie tūkstneši tēvi ieraudzīja kādu ļoti svarīgu principu, kā vispār mūsos darbojas šī vēlme baudīt, šī vēlme sevi palutināt, tiekties pēc labas sajūtas, kādā veidā tā vispār mūsos darbojas. Un redziet, tāpēc tā ir visu pārējo kaislību galva vai sakne, ka tad, kad tu saproti, kā šī lieta notiek attiecībā uz ēšanu, ja tā var teikt, vai kā tu to ļoti taustāmā veidā ieraugi šajā pamatkaislībā, tad tu saproti, kā tas darbojas arī visos citos līmeņos. Un tas, ko es gribētu šovakar izdarīt, jūs aicināt mazlietiņ kopīgi aizdomāties par to, kādā veidā tad mēs esam veidot, ja tā drīkst teikt, vai kā tad mūsu šis te iekšējais kompass darbojas, kur mēs vēlamies sevi palutināt, mēs vēlamies labas sajūtas, mēs gribam baudīt šo dzīvi. Un uzreiz aizteicoties visam priekšā, es vēlreiz gribu sacīt, ko es teicu jau pagājušajā reizē, ka bauda nav nekas slikts, ka visas šīs kaislības ir sakņotas tajā, ko Dievs mūsos ir ielicis. Un no tāda viedokļa mēs runājam tikai par situācijām, kurā šie labie Dieva dotie, ja tā var teikt, vai dabas dotie mehānismi, tiek kaut kādā veidā kroplīgi izkropļoti un izmainīti. Un mēs parunāsim par to, kā tad tas notiek. Un proti šie tūkstneši tēvi konstatēja, un to viņi varēja izdarīt labāk nekā mēs, dzīvodami savā salīdzinoši siltajā, protams, naktīs tas tā vairs nav, bet nu, vismaz pa dienas laiku salīdzinoši siltajā Ēģiptes tuksnesī. Viņi atklāja vienu ļoti interesantu lietu, ka īstenībā cilvēks var iztikt ar visnotaļ maz ēdienu. Es šeit negribu nekādā veidā atbalstīt anoreksiju un kaut ko tam līdzīgu kādam cilvēkam pastiprināt. Bet reāli tā tas tiešām ir, ka praksa rāda, ka mēs varētu iztikt ar stipri vien mazāk kaloriju un ēdamā daudzumu, nekā mēs bieži vien lietojam. Un mēs to visi zinām, eiropieši un amerikāņi un tā tālāk, kas vienmēr esam mazlietiņ tuklāki, nekā varbūt pat mums īstenībā vajadzētu. Bet tas, ko šie tūkstneši tēvi konstatēja, viņi konstatēja tātad, ka īstenībā mums vajag diezgan maz. Taču mums gribās ļoti daudz. Un šeit ir vēl viens citāts, varbūt, no šī paša Jāņa Pakāpnieka. Viņam tāda dramatiska valoda. Viņš vienā vietā šai 14. Pakāpienā saka tādus vārdus. Viņš saka, es esmu redzējis, kā dēmons bieži iesēžas cilvēka kuņģī un neļauj cilvēkam justies paēdušam, pat ja viņš aprītu visus Ēģiptes gardumus un izdzertu visu Nīlas ūdeni. Jūs smaidat un pareizi jūs darat. Bet tas, ko viņš vēlas pateikt, ir, ka cilvēkā šī vēlme baudīt, kas ir domāta kā tāds palīgs, kas man palīdz saprast, kas man dar un kas man dara prieku manai dzīvē, tā ļoti ātri kļūst par apsēstību. Un patiesību sakot, no vienas puses varētu teikt, nu ēst ir ļoti dabiski un dzert katram cilvēkam vajag, vai ne? Nu, kas ir dabiskāks vēl par ēšanu un dzeršanu? Nu, tā ir tāda bāziska lieta. Taču, diemžēl, es tik bieži nepamanu, ka šī bāziskā lieta man kļūst par tādu kā apsēstību, jā, kas mani kontrolē un mani vada.
Par to jūs varat lasīt tajā izdales materiālā diezgan daudz, kā tas notiek. Un tieši tāpēc viņi mācījās uz šīs rīves, ja tā var teikt, piemēra, atklāt šo mūsu baudas mehānismu, kas mūsos notiek. Un es šeit atkal gribētu to skaidrojot, aizņemties informāciju no mūsdienu skatījumu uz cilvēku. Es neesmu mediķis, neesmu fiziologs, es ļoti atvainojos, ja es būšu neprecīzs savā izteiksmes formā. Bet tā lietas būtība, ko es gribu vēst jūs uzmanību, ko šie tūkstneši tēvi mācīja mums. Viņi sacīja, mums ir jāsaprot viena lieta. Ja mēs to saprotam, mums ļoti daudzas lietas par mums pašiem un par visādām kaislībām mūsos kļūst skaidrs. Mums ir jāsaprot viena lieta. Kad tad, kad cilvēks vai nu pa īstam vai tādā iedomātā veidā sajūt iespēju, ka viņš varētu kaut kādu baudu gūt, kad viņš tā, jūs saprotat, ierauga kaut ko vai iedomājas par kaut ko, kas viņam tā kā dotu iespēju gūt labu sajūtu. Tad ar to pietiek, lai viņā ieslēgtos noteikti fizioloģiski procesi, kuru mērķis ir, ka tad, kad tu redzi sev banānu, piedodiet par tādu ļoti primitīvu skatījumu, kad tu redzi to banānu, tev karājamies turpat acu priekšā, bet tev ir jāizstiep roku un viņš jāpaņem, lai tev piespies šo roku izstiept un paņemt. Mūsos ir iebūvēt zinām mehānismu. Un tas nozīmē, ka baudas iespēja rada mūsos ļoti spēcīgas reakcijas. Proti, tiklīdz reāli vai tātad iedomāta cilvēka apziņā parādās šī iespēja, ieslēdz sistēma, kuras uzdevums ir neļaut mums nokavēt iespēju šo baudu gūt. Un tas tiek panākts tādā veidā, un šis ir tas galvenais āķis. Tas tiek panākts tādā veidā, ka pati šī gaidīšana uz baudu, šī sajūta, ka tu līt vai ne, es tikšu pie tā Nīlas ūdens, tā dzidrā, nu, es nezinu, vai viņš tu bija dzidrs, bet nu, tā veldzējošā Nīlas ūdens vai pie tiem Ēģiptes gardumiem, ka es tu līdās tikšu, šī lieta pati par sevi rada manī zināmu, nu, kā es to varētu sacīt, baudas un spriedzes sajaukumu, tādu priecīgu satraukumu, ko mēs labi varam novērot, piemēram, pie bērniem, vai ne, kur jūs zinat, ka viņi zina, ka tūlīt kaut kas notiks, vai ne, viņi nevar nosēdēt, ja, jo tas viņos rada šo sajaukumu starp to, ka no vienas puses viņiem jau ir prieks, vai ne, tūlīt man būs, un tūlīt mēs dosimies ceļā, un tūlīt tā dāvana tiks atplēst vaļā, un tur jau acis jau ir spožas, bet no otras puses tas ir tāds iekšējs spriedzes stāvoklis. Viņš ir tāds satraukts, viņš nav, ja mēs iedziļināmies viņā, un šiem arī lūdzu pievēsiet uzmanību, mēs iedziļināmies šajā sajūtā, viņa nav pārāk patīkama, jo tur ir arī šī spriedze, jo tas mērķis ir panākt to, ka tu izdari to, lai tu tiktu pie tās baudas. Ja jūs būtu fiziologi, jūs zināt, ka tur, es esmu tā lasījis, ka tas esot saistīts ar dopamīnu procesiem mūsu smadzenēs, es baigi gudrs, es varu tagad pateikt šo vārdu dopamīns, un justies ļoti gudrs, bet pamatīdēja ir tajā, ka mūsos tātad ir šis princips, kas saka, ja tu redzi kaut ko, kas var sola tev baudu, tas rada tevī šo priekšsajūtu, ka tu līdz kaut kas būs. Un šī priekšsajūta ir tāda, jūs saprotat, drebinoša tāda, nu, vai ne, ka tu līdz kaut kas labs ar mani notiks. Un redziet, tad, kad es šo baudu dabūju, Tad tā teorija ir tāda, ka tenī brīdī man ir tāds ļoti patīkams atslābums, jo pirmkārt es dabūju to baudu, bet kas ir interesanti, otrs baudījums ir tajā, ka šī te dopamīna vai vienalga kā radītā spriedze un patīkamais vai puspatīkamais satraukums, arī tas atslābst. Ja? Es esmu sācis darīt to, ko es gribēju darīt. Un ja jūs sakojat šai lietai rūpīgi līdzi, Tad tas nozīmē vienu interesantu lietu, ka šī mūsu iekšējā sistēma ļoti ātri var noslēgties pati sevī. Te parādās viens apburtais loks, kas jums var izskaidrot lielāko daļu no mūsu atkarībām un lielāko daļu iemeslu, kādēļ mēs savā dzīvē neko daudz nesasniedzam un kaut kur iestrēkstam. Tas iemesls ir ļoti vienkāršs. Tad, kad es vēl tikai gaidu rezultātu,
Tas manī jau rada spriedzi. Un tad, kad es daru to, lai it kā šo rezultātu dabūtu, tas manī jau rada zinām atslābumu. Un ja jūs sagojat līdz, tas nozīmē vienu lietu, ka es varu darīt kaut ko, kas ir īstenībā pilnīgi tukšs un pilnīgi nevajadzīgs. Bet ja es to darot gaidu, ka tas man radīs baudu, ar to pietiek, lai tas cikls pats par sevi darbotos, vai ne? Jo man ir tā spriedze, es to daru, man paliek labāk. To darot vien, vai ne? Un tad man paliek labāk, un nākamajā brīdī atkal šī spriedze aug, es atkal to daru, un atkal paliek labāk. Nu, tipiskākais piemērs, kā šis dopamīna cikls mūs noķer, ir, piemēram, divas situācijas, vienkārši ilustratīvas. Trīs situācijas. Viena situācija, piemēram, cilvēks spēlē automātus. Tipiskais moments. Kāpēc es iemetu naudiņu, norauju kloķi, gaidu, kamēr griežās, kaut kādu cipariņu uzskrīt. Kāda ir ideja? Ideja ir tāda, ka es gaidu laimestu. Jūs saprotat ideju? Es tur esmu jau daudz naudas sametis iekšā, un tas ir vispār briesmīgi. Bet es ceru, ka tūlīt, nu taču vienā brīdī ir jānāk tam īstajai tai kombinācijai, vai ne? Nu, kas man atgriezīs atpakaļ vismaz visu lielāko daļu no tā, ko es šovakar esmu pazaudējis, un varbūt padarīs man bagātu. Un tas, ko es daru, tas man rada šo satraukumu. Un es metu iekšā trīcošām rokām, es norauju vēlreiz, vai ne? Es gaidu, nē, nu vēlreiz nav, vēl nav, vēl nav. Un es daru to vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz. Un šī spriedze ir tik intensīva, ka es aizmirstu par visu pārējo šajā pasaulē. Un tad brīdī es daru tikai to. Vai, piemēram, nu tāds mazliet mazāk finansiāli briesmīgs netikums vai kaut kāda tāda darbība, ja, ir, ka mēs spēlējam datorspēles, jūs zināt, ne telefonā vai datorā. Absolūti idiotiski, es atvainojos spēlīt, ja, tur kaut kas tur jāsajauc cūciņām, mājiņa, ja, bet es spēlēju, un man nesanāk, un es mēģinu vēlreiz un vēlreiz, tāpēc, ka man tā sajūta ir, ka tad, kad es sajaukšu to mājiņu, Tas būs baigā balda. Saprot, nu kā, nu, es esmu mēģinājis, un beidzot būs, vai ne? Bet tagad tā mājiņa sabrūk, es saprotu, nu nekāda tāda baigā balda nav. Un es eju pie nākamās mājiņas. Un es mēģinu viņu sagraut. Bet man pietiek ar šīm ilgām, ka tūlīt būs balda. Vai, piemēram, sēž cilvēks un skatās internetā bildītes. Smukas bildītes. Visādas bildītes. Un ko viņš dara? Viņš šķirsta šīs bildītes. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš cer, ka nākamā būs vēl skaistāka, vēl interesantāka, vēl ierosinošāka, vai ne? Nu, jāpaskatās vēl tā, vēl tur, varbūt vēl tas. Vai, piemēram, nu, ja gribētu citus piemērus, varētu sacīt daudz ko, vai mēs, piemēram, tur sociālajos tīklos kaut ko daram, vai tur vēl tur diskusijā vienā fórumā mēs vēl vienu atbildi uzrakstam, ja, jo mums tā sajūta, ka mēs gribam uzvarēt šajā diskusijā, mēs gribam pierādīt, ka mēs kaut kas esam. Redziet, tas nozīmē tikai vienu lietu, ka tanī brīdī, kad mēs sākam domāt par to, ka mēs tagad tūlītās gūsim baudu, tas paceļ mūsos milzīgu spriedzi. Un šī spriedze ir reizē patīkama un reizē nepatīkama. Šī spriedze ir neatkarīga no tā, vai tā bauda ir reāla vai nav reāla, vai mēs to saņemam vai nesaņemam. Vienkārši domas par to, ka tas tūlīt notiks, mūs uzvelk, un tad mēs kaut ko daram, lai vienkārši sevi izlādētu. Un redzēt šis princips, šie kristīgi askēti sacīja, balstās, vai pareizi sakot, atklājās mūsu dzīvē ik uz soļu. Un ja mēs sakojam līdzi un mēģinam saprast, ko tas vispriekš mums nozīmē, tas nozīmē to, ka tad, kad mēs šajā ciklā ieejam, tad, kad mēs šajā neveselīgajā spriedzē sākam iet iekšā, kad mēs jau sākam tagad degošām acīm kaut ko spaidīt un darīt, ar mums lielā mērā ir cauri. Tāpēc, ka, kā jūs lasīsiet tajā materiālā un kā es to pieminēju, mēs spriedzes brīdī, tanī brīdī, kad asinis vārās, tanī brīdī, kad iekšā rokas trīc, mēs vairs nespējam normāli domāt, un kā reize mūsu augstākie domāšanas mehānismi visvairāk tiek atslēgti un vismazāk spēj funkcionēt. Un tāpēc tas princips ir tāds, ka cilvēkā šis mehānisms ir ielikts ar domu, ka tad, kad tu redzi banānu, tu viņu noplūc, tu viņu apēd,
un cita banāna nav, un tu nomierinies, tu esi dabūjis to, ko tu gribēji, ko tu varēji dabūt, un tu ej tālāk. Tad mēs kā cilvēki esam spējīgi izdomāt sev visādas tādas norises un nodarbes, un mūsu prāts ir tik tomēr attīstīts, ka mēs esam spējīgi padarīt par savu iekāras objektu kaut ko, kas mums īstenībā nav vajadzīgs un varbūt pat ir kaitīgs. Bet doma vien, kad man būs labi to darot, ir pietiekama, lai es to darītu. Tas ir tas traģiskais tajā visā. Tas ir tāpatās, kā piemēram tā pati traģiskā alkohola atkarība. Viņa jau arī patiesībā veidojas no maziem sīkiem sūlīšiem, no sīkām asociācijām, kur varbūt pirmo reizi paņemot, man bija viegla eiforija, no tās intoksikācijas man bija tāda viegla sajūta, ka viss ir kārtībā. Un tālāk jau es dzēru, mēģinot atkārtot un dabūt šo patīkamo sajūtu. Un tas nekas, ka lielākajā daļā gadījumu es savu dzeršanu beidzu ar to, ka es esmu pakritis kaut kur, un man ir ļoti slikti tajā brīdī, un man ir ļoti slikti nākamajā brīdī. Tas jau vairs nav svarīgi. Šī cerība, ka iedzerot vēl mazliet, es dabūšu to, kas toreiz bija, vai ko es gribētu dabūt. Šī cerība ir pietiekama, lai manī šis cikls darbotos. Un redziet, tajā vienkāršajā piemērā ar to, kā mēs ēdam un dzeram, kā pakāpnieks skaisti sacīja, ka tu sāc uzķerties uz šīs lietas, ka tev sāk likties, ka tā tevi padarīs laimīgu, tev var piedāvāt visus Ēģiptes gardumus, tev var piedāvāt visus Nīlas ūdeņus, un tas tev nedos mieru. Jo izeja no šī cikla ir, kā izrādās, nevis tas, ka es dabūju visu to, ko es tagad es iedomājies, ka man tas ir vajadzīgs, bet tas, tā izeja būtu tanī brīdī, kad es saprastu, ka šī spriedze, kas manī ir radusies no ilūzijām, kurām es sakoju. Bet esiet ļoti uzmanīgi, ka, protams, tanī brīdī, kad cilvēks ir šajā kaislībā iekšā un kaislība pilnā spēkā viņā šobrīd izpaužas, viņš nespēja atteikties. Nolikt to telefonu malā un nespēlēt un aiztaisīt to datoru pārlūku ciet un to fórumu pamest un izdzēst sevi no kāda profila, tas liekas tā it kā nogalināt sevi. Tāpēc, ka tur taču ir mūsu bauda. Tur taču ir tā cerība, ka es būšu svarīgs. Tur ir tā cerība, ka es tulīt būšu bagāts un nākamajā reizē skaitļi sakartīs vajadzīgajā kombinācijā. Un mēs ēdam vēl vienu čipsu. Mēs zinām, ka nevajag, bet nu vēl to pēdējo, vēl vienu riekstiņu mēs paņemam. Un tādā veidā mēs sevi lielā mērā mānam. Nu redziet, un tas ir tas, ko šie tūkstneši tēvi atklāja. Ka mūsu tieksme pēc baudas ir neremdināma principā. Ka viņa vienkārši ir domāta tam, lai mēs varētu labas lietas sasniegt, bet diemžēl, tas kļūst priekš mums par elku, tas kļūst par kaut ko pašu par sevi esošu. Un viņa sacīja tā, tas, kurš ir iemācījies tikt galā ar šo rijību, un tagad jūs varat saprast, kāpēc tā ir rijība, tāpēc, ka tev nekad nav gana, tev jau vēders sāp, un jūs zināt, diemžēl tas ir kādreiz pat medicīniski klīniska aina, vai ne, cilvēks ēd, tad, kad viņam ir bulīmī lēd līdz neprātam, viņš piedodiet pat ļoti naturālo izteicienu, atvēmi daudzreiz atpakaļ šo ēdienu, lai varētu vēlreiz ēst. Jo tā nepiepildījuma sajūta ir vienkārši dramatiska. Ziet, tad, kad cilvēks saprot, kā rīība viņā darbojas, un varbūt jums vai mums, tā rīība nav tikai ēšana. Jūs saprotat ideju? Tā varbūt nav tā, ka mēs esam rīīgi šī vārda tādā tehniskā nozīmē. Bet, kad mēs saprotam šo rīības principu, mēs saprotam, vienu no galvenajiem dvēseles mocītājiem, vienu no galvenajiem faktoriem, kas mūsos darbojas un kas traucē mums dzīvot apzinātu, jēgpilnu dzīvi. Jūs jautāsiet, ko mēs ar to varam darīt, vai ne? Un jūs jau labi nojaušat, ka tūkstneša tēva atbildes bija skarbas un tiešas, bet patiesību sakot, viņi mums mācīja dažas lietas. Un pie tām es vēl īsumā gribētu apstāties. Tā pirmā lieta, kas to visu, ko mēs te runājam, vēlreiz saista kopā ar meditācijas praksi. Tā pirmā lieta ir, viņa teica, tas, kas ir ļoti svarīgi,
ir šādas kaislības pazīmes, šo savu rīgumu vai badīgumu, šo vēlmi baudīt un šo bieži vien falšo cerību, ka tūlīt es būšu priecīgs. Šo sajūtu pamanīt un ļoti rūpīgi viņā ieskatīties. Un tad viņi saka, jūs saprotat, kas notiek. Cilvēks, kurš tur spēlē tās spēles vai tamlīdzīgi, viņam ir tāda sajūta, un jūs pajautājiet viņiem, un viņam teiks, ka viņi tādā veidā atpūšās, ka viņi tādā veidā atslēdzās no dzīves problēmām, ka tad viņi jūtās labi, kad viņi to spēlē. Bet tās ir muļķības. Un tas nav tāpēc, ka es izdaru morālu spriedumu par to, ko viņi dara. Tās patiešām ir muļķības. Tādā nozīmē, ka, kā jau es sacīju, tā sajūta, tā rīguma sajūta, tā nepiepildītības sajūta nav laba sajūta, dziļākajā nozīmē. Un tas ir, ko viņi aicināja vispirms ieraudzīt. Ieskaties šajā sajūtā un tu redzēsi, ka šīs nepiesātinātības pilnais skrējiens pēc baudas pats par sevi tevi moca. Un ja cilvēks var šo ieraudzīt, viņš ir jau vienu milzīgu soli uz priekšu spēris. Respektīvi, pavērot sevi, vērot sevi, mēģināt šo sajūtu kaut kādā mirklī mazlietiņu apturēt un ieskatīties tajā. Un tas galvenais, ko viņi sacīja, ir, ka tu pieķeries kaut kam ļoti konkrētam, un tas ieteikums bija sāk tieši ar šo ēšanu, ar zinām diētu, ar zinām kārtību attiecībā par to, kā tu uzņem pārtiku un dzērienu, ka tu pievērsies tam un tu mācies to, kas ir tavas cilvēcības galvenais garants un galvenā izpausme. Proti, ka tu nepazaudē. Es zinu, cik tas izklausās tagad abstrakti, bet nu tomēr. Ka tu nepazaudē šo refleksijas spēju. Un ka tu mācies jau iepriekš, varbūt tanī brīdī, kad tā kaislība un tas dopamīns, vienalga, kas tas tur bija, ka tas tevī tur mazliet ir nomierinājies un tavs rokas vairs netrīc un tur viss tā sistēma nedarbojas. Ka tanī brīdī tu pieņem ļoti skaidrus lēmumus, kādā veidā tu vēlies sakārtot savas dzīves un dienas kārtību, lai disciplinētu sevi. Pat varbūt nevis attiecībā uz to konkrēto rīcības formu, kas tev šobrīd ir, bet vienkārši disciplinētu sevi, ka tu rīkojies noteiktā laikā, noteiktā brīdī un tikai tad, un tikai tā, kā tu esi iepriekš šo lēmumu pieņēmis. Respektīvi, ideja tāda. Pirmkārt, saproti, ka pats šis skrējiens un šī šķietamā tiekšanās pēc baudas ir nepatīkama lieta, un tad tam pretī liec ļoti striktu regularitāti un kārtību disciplīnu savā dzīvē, savā ikdienas gaitā. Un, mīļie draugi, es jūs aicinu pamēģināt to lietu. Proti, viņi saka tā, tas, kas ir svarīgi, ir, ka mēs pieņemam lēmumu un mēģinam šo lēmumu īstenot. Tādā nozīmē, ka mēs vienkārši nosakam, piemēram, kas ir tie brīži, un kas ir tie laiki, kad mēs ēdīsim un dzersim, vai kad mēs darīsim kaut ko, kas mūs pakļauj. Mēs nosakam šo laiku, un tas, ko mēs daram, ir, mēs pieņemam lēmumu, ka mēs neļausim pašiem sevi piemānīt, un mēs to darīsim tikai tad, kad mēs esam nolēmuši to darīt. Tā starpība ir tajā, draugi, ka nevis es mēģinu atteikties no šīs lietas, nevis es tagad vienkārši uzmēģinu izmest to laukā no savas galvas un no savas dzīves pavisam, bet es pieņemu lēmumu, ka es apzināti kontrolēšu to, kad un kā es to daru. Un tad mēs nonāksim pie ļoti ātriem secinājumiem, ka mums tas neizdodas. Ļoti svarīgi secinājumi, bet mums tas ir ļoti personiskā veidā jāizmēģina. Pieminiet vēlreiz manus vārdus. Nevis es tagad ar gribas spēku uz mūžīgiem laikiem atteikšos no kaut kā, bet es to darīšu, piemēram, noteiktos pulksteņos, noteiktos laikos, ne pirms, ne pēc, bet tad, kad es esmu to nolēmis, kad es esmu pieņēmis šo lēmumu. Tad mēs konstatēsim, ka mēs to nevaram izdarīt. Un tad mēs nonāksim pie lielā jautājuma, kādā veidā tad mēs vispār varam ar šīm lietām tikt savā dzīvē galā,
Proti no tāda aspekta, kas mums ir jādara, lai mēs neieietu iekšā šajā skrējienā, šajā ciklā, kur mēs paši sevi uzvelkam līdz baltkvēlei un kur mēs nevaram vairs no tā atkāpties. Un viņi sacīja, to es arī pieminēju pagājušajā reizē, bet vēlreiz to gribu akcentēt. Viņi sacīja, ka tur palīdz dažas ļoti svarīgas lietas. Un pirmā lieta ir visā šajā asketiskajā praksē, kā viena no galvenajām lietām tiek pieminēta lūkšana. Bet uzmanieties, nevis tā lūkšana, ko mēs bieži vien saucam par lūkšanu. Dievs palīdz man tikt vaļā no šī man netikuma. Tā ir ļoti laba lūkšana, tā vajag teikt. Bet tā nav tā lūkšana, par ko es runāju šeit. Lūkšana kā nemitīga saikne ar Dievu, kur tu kādas īsas lūkšanas veidā, šautriņas veidā paturi kontaktu, paturi prātā to, ka tu atrodies Dievu klātbūtnē. Un viņi sacīja, nav cita veida, kā tu vari sevi pasargāt no tā, ka šī kaislība tev pārņem, kā tu nemitīgi turi savā apziņā kaut ko citu, kas liek tev domāt par to, kas tev patiešām ir svarīgs un pēc kā tu patiešām tiecies. Un tad, kas notiks ir, ka tu pamazām sāksi pamanīt tos mirkļus, kurā tavas domas jau sāk ciklēties, kur viņas sāk ieiet šajās gatavajās schēmās, kur viņas jau dodās pretī iepriekš paredzētam rezultātam. Un tanī brīdī, kad tu to pamani, tad tā ir tava lūkšana, kura tevi savieno, izceļ laukā no tā cikla un savieno ar to, kam tu gribi sekot. Ar Kristu, kurš ar savu piemēru un savu klātbūtni tevi no tā izceļ laukā. Mīļie draugi, viņi saka vienu lietu. Mēs nevaram no sava egoisma atbrīvoties. Mēs nevaram no šī cikla atbrīvoties. Mēs nevaram tagad iedomāties, ka kādā dzīves brīdī mēs vairs neizjūtīsim šīs sajūtas, ka mēs vairs nebūsim pakļauti šiem riskiem. Atkal man gribētos citēt Jāni Pakāpnieku. Viņam ir arī ļoti tāds bēdīgs teksts. Šai pašā vietā, 14. Pakāpienā, viņš raksta arī tādus vārdus. Viņš saka, es būtu izbrīnīts, ja kādam vēl pirms nāves izdotos atbrīvoties no vēdera kundzības. Skarpi vārdi, vai ne? Bet tas, ko mēs varam darīt, ir, mēs varam mācīties to pamanīt. Draugi, es nevaru beigt jums uzsvērt, cik ļoti liela nozīme ir šai caur lūkšanu panāktajai vērībai iepritītam, ko mēs jūtam un ko mēs darām. Jūs saprotat, kas ir pa lietu? Tas dopamīna cikls, piedodiet, ka es viņu piemienu. Viņš darbojas tad un caur to, ka tu skaties un pievērs uzmanību tam, kas tev liekas, tev to baudu dos. Ja tanī brīdī tev izdodas pievērst uzmanību, kas ir, kā es tacīju, šī sajūta, kurā tu šobrīd atrodies, vai vēl jau vairāk tev izdodas pievērst uzmanību tam, kuram tu gribi sekot, tas ir tas mirklis, kad šis cikls tiek nomierināts un apstādināts. Plus vēl tam, ja jums neizdodas arī šī lieta, tad vēl ar vienu rīcību ir, ar ko jāsāk, un viņi visi kā viens raksta, ka mums ir vērts izmēģināt gavēni kā tādu. Respektīvi, atkal ļoti uzmanīgi, nenodarīsim savu veselībai pāri. Par gavēni mēs esam, protams, daudzreiz jau runājuši, bet es vēlreiz to akcentēšu, ka tīri fizioloģiski tas, ka mēs no šīs pārtikas atturamies vai kaut kādā veidā samazinam viņas uzņemšanu sevī, tas rada milzīgas pārmaiņas mūsu iekšējā fizioloģijā, mūsu iekšējā sistēmā. Un tas var ļoti mums palīdzēt, draugi, izrauties laukā no kādiem cikliem, kuros mēs esam nonākuši. Un tāpēc tā ideja tāda. Tu iekārto sev dienas režīmu. Tu neatsakies no ēšanas un dzeršanas. Ļoti labs piemērs, tāpēc, kad cilvēki var iedomāties, ka viņi var iztikt bez seksuālām attiecībām, ka viņi var iztikt pilnīgi bez cilvēka atzinības, ka viņi var iztikt bez vēl kaut kā. Viņiem droši vien neienāks nekad prātā, ka viņi var pilnīgi iztikt bez ēdiena. Tev tas ēdiens ir jāuzņem. Bet tas, ko tu dari to apzināti. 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 Mērtiecīgi. Katreiz piedomājot. Ja jūs kādreiz brīnaties, kāpēc kristīgi cilvēki un ne tikai pirms ēdiena reizēm mēdz sacīt lūkšanas, tad viens no galvenajiem uzdevumiem tanī mirklī nodibināt saikni ar to, ka mēs atceramies par radītāju, kura priekšā
mēs šajā brīdī ēdam un šos augļus baudam. Un tad, kad tu esi nodibinājis šo apzināto saikni ar to, kas tev visu to ir devis, tanī brīdī tu esi gatavs šo lietu uzņemt nevis ar šo skrējienu, ar šo rīgo attieksmi, bet tu vari to uzņemt ar pateicību. Un tanī brīdī, kad mēs mācāmies šādu ļoti praktisku attieksmi pret šo ēšanas lietu, mēs mācāmies gavēni, mēs par to piedomājam, mēs mēģinām to praktizēt, jūs būsiet pārsteigti, cik lielā mērā tas mums atklās ļoti jaunas atziņas attiecībā par to, kas mēs esam un kādi mēs esam un ko mēs ar to visu varam darīt. Bet tātad vēlreiz, draugi, kopējais secinājums ļoti interesants. Mēs visi gribam būt laimīgi. Mēs visi gribam labi justies. Un tā sajūta, ka mēs tūlīt jutīsimies labi, ir viena no vispretrunīgākajām un briesmīgākajām sajūtām. Un tanī brīdī, kad mēs esam noticējuši, ka mēs jutīsimies labi, ja mēs kaut ko konkrēti darīsim, mēs esam kā lamatās noķerti. Mums vienīgā iespēja ir tanī brīdī, kad šī kaislība mazliet atslāps. Tanī brīdī, kad mēs esam bišķītiņi, varbūt brīžiem nokrituši līdz dibenam, izdarījuši to, ko mēs zinām, ka mums nevajadzētu darīt, bet mēs esam nākuši pie jēgas, mums ir pirmo brīdi skaidra galva. Es jūs ļoti aicinu tanī brīdī pieņemt dažus svarīgus lēmumus. Jo tas šo kristīgo asketu izpratnē bija sākums tam, lai tu mācītos ar savu egoismu pareizi sadzīvot. Tev vienmēr gribēsies, tu vienmēr vēlēsies baudīt, mēs vienmēr būsim egoisti līdz kapa galam, līdz kapa malai. Mēs nevaram cerēt to pilnībā atmest, bet mēs varam cerēt dzīvot apzinātāku dzīvi. Un, jā, šī svērīguma un sevis iepazīšanas ceļš, par kuru mēs arī šajos meditācijas vakaros runājam, ir viens no galvenajiem mehānismiem, ko mēs varam lietot, lai mēs to varētu pie sevis īstenot. Tāpēc vienkārši vingrinājums. Līdz minūtei, ja jūs gribat pamēģināt, uztaisīt eksperimentu līdz sevi, līdz minūtei pieņemt lēmumu, ko es nākamajā dienā darīšu. Cikos un kad. Dariet to, ko jūs gribat darīt. Bet praktizējiet šo vērīgumu ar to, ka nosakiet vienkārši robežas. Ielieciet kādu nelielu rituālu pirms tam. Vai tā būtu lūkšana, vai tas būtu kaut kas cits, kur jūs sakat, es to darīšu tikai tad, kad es būšu veicis šo rituālu. Ja jums izdosies par to atcerēties, es jums garantēju, ka jūs to darīsiet ar pilnīgi citu sajūtu. Un tad, kad jūs sākat to darīt, ja jūs vēl varētu atcerēties no viena lietiņa no manis, pavērojiet savu sajūtu. Pievērsiet uzmanību ne tikai tam, ko jūs darat, pievērsiet uzmanību, kas notiek jūs ķermenī, kas ar jums tanī mirklī notiek. Tās ir vislabākās zāles pret to, lai mēs šajos ciklos ieietu. Un tanī brīdī mēs saprotam, mēs esam būtnes, kurām ir vajadzīgi parūpēšanās par sevi, mēs esam būtnes, kurām ir vajadzīgs baudīt, Tikai problēma sākās tad, kad mēs šīs baudas dēļ esam gatavi iznīcināt sevi tiešā un pārnestā nozīmē. Bet par to mēs vēl runāsim arī, protams, nākamajās reizēs dažādos citos veidos.